Nu, Ventspilī trešo reizi notiek lībiešu kultūras dienas. Mēs lībiešu tautas centienus saglabāt savu kultūru, savu valodu visādā veidā atbalstam. Jūs zināt, Ventspilī vienīgais piemineklis lībiešu redzamam kultūras darbiniekam princim, arī viņa vārdā iela nosaukta. Un mēs arī finansējam šos lībiešu kultūras dienas. Ar to atdodot godu un atbalstot Latvijas teritorijā dzīvošo pamatnāciju. Un es domāju, ka Latvijas valdībai būtu un arī kultūras darbiniekiem vairāk jāpievērš uzmanība, lai atbalstītu lībiešu kultūras, pirmkārt jau valodas saglabāšanu. Tā. Tā, nu, jāpasaka arī par Lielo prospektu. Mums ir ļoti stingras kvalitātes prasības pret ceļu būvniekiem. Kā zinat, posmā starp Ganību ielu un Saules ielu tika rekonstruēta Lielā prospekta segums. Un Lielā prospekta segums, to pirmo reizi ieklājot, tika konstatēti defekti un tika pieprasīts būvētājiem segumu noņemt un uzlikt pa jaunu. Tas tika izdarīts, arī otrais segums ir uzlikts nekvalitīvi un atkal viņiem ir pateikts, jums tas jānoņem nost un jāuzliek pa jaunu. Un tā tas turpināsies tik ilgi, kamēr viņiem acīsies, bet es domāju, ka tā skolas nauda viņiem vai nav pa dārgu, vai nav lētāk apmācīt savus strādājošos, kā pareizi ieklāt asfaltu betonu. Jā. Nu tā. Tuvāk, burtiski tuvākajās dienās, jā, tas ir jāizdara. Laikam, līdz ar to viņi neievēroja termiņi, par to viņam arī būs jāmaksā kaut ko. Nē, nu formāli viņi termiņu ir ievērojuši, viņi uzklājuši ir, tikai viņam kvalitāti. Nē. Divas sūdus neliek. Divas neliek, jā, nu tas jau... Viņi termiņā nodeva, bet vienkārši tur ārā nāk bitumens. Nu, tā nevar būt. Viņš jau nesprēgās nekā. Vienkārši tā kā būs karsta diena, garsts laiks, nu, tur 30 grādi un saulē, nu, tad viņš sāks staigāt. Un ja tur apstāsies kāds smagāks mašīnas, tad viņš viņu izspiež ārā. Tas neparādīsies ne pēc gada, ne pēc diviem, bet pēc 5-6 parādīsies. Un tāpēc mēs to... cieta tāda pozīcija. Mums izsās jau, un vispār jūs zināt, mums jau 5 gadi garantīja dot, viņš jau, viņa nevar strīdēt, pēc 5 gadiem tas būs redzams, jā. Tā kā, nu, un diemžēl viņi, tā nav pirmā iela, kur viņi parāda būvnieki, ka viņi neproti īsti kvalitīvi strādāt. Tā, nu, tātad tiek atjaunota ar septembra vidu satiksmē Siguldas ielas posmā, kas ir pilnībā rekonstruēts. Tā kā ar to es apsveicu. Nu, un arī Dzintara ielas, tas gals uz termināliem arī pilnībā rekonstruēts ir. Tur bija jautājums, nu, ka viņi ir šaurāka tā vietā iela, bet satiksmes intensitāte tur ir tāda, ka tur nav vajadzība plata iela. Tur nekāda vajadzība tam nav. Ja jūs uzliksiet mērīt, cik ir transporta vienības stundā, tad tas ir ļoti zems rādītājs, ļoti zem intensitāte. Nav vajadzības taisīt divām joslām katrā virzienā, ja tur ir tik maza intensitāte. Mēs neesam vienkārši tik bagāti un nav jēgas mētāties ar naudu.